tu attaisot šīs durvis, jo mēs redzam, ka energoefektivitāte, piemēram, lai saglabātu amatnieku darinātas klēdzu durvis, šeit, kā mēs redzam, nav nekādas grobs un siltinājums, un tas mums bija liels izaicinājums, jo šīs mums bija jāsaglabā tādas, kādas ir. Redzot šo specifiku un kāpienus, mēs nevarējām iekšā ielikt vērtni, nekādīgi, mums bija konceptuāli tad visām ar. Tad risinājums bija šeit ielikt stiklu veitveri. Tā uzņēmējs Artis Rozītis stāsta, kā viesnīcā Siemens Hotel cenšas samazināt siltuma zudumus. Uzņēmējs neslēp, ka energoefektivitātes uzlabošana ir izaicinājums. Ir parastie gropu logi. Mēs šo energoefektivitāti risinām ar ziemas logiem. Tas ir tāds laikietilpīgs un varbūt tāds krāmīgs pasākums. Jā. Nu, mēs viņus pavasarī no pagrabu stāva ņemam ārā. Nomazgājam, viņi ir sanumurēti, un tad mēs viņus ieliekam iekšā, un ar šiem klipšiem mēs viņus aiztaisam ciet. Kā sabalansēt mūsdienu cilvēku vajadzības pēc komforta, lai ar siltuma zudumu novēršanu senajās ēkās nesabojātu to kultūrvēsturisko vērtību, ir joprojām aktuāls diskusiju temats. Eiropas mēroga pētījumā par šo tēmu piedalījusies arī Rīgas Tehniskā universitāte, izstrādājot vadlīnijas, kā labāk rīkoties. Lai saglabātu vēsturisko ēku un nodrošinātu vienlaicīgi arī zem enerģijas patēriņu, tur diemžēl nevar izmantot klasiskos pasākumus. No energoefektivitātes aspekta mēs varam iegūt pietiekami labus rezultātus. Tie paši piemēri, kas kuldīgā ir, tas patēriņš, kas ir pēc darbu pabeigšanas, viņš ir pietiekami labs un viņš ir konkurētspējīgs arī ar dažu labu, varbūt, nu, ne, teiksim, gluži jaunbūvi, bet ar padomu laika ēkām noteikti varbūt pat labāks. Andris Vulāns uzsvēra, ka mūsdienās ir arī moderni materiāli un pieejas siltuma zuduma novēršanai, ko var izmantot arī vēsturiskajās ēkās. Mēs no tā raugamies, lai īstermiņā tiktu panākt šis te rezultāts, samazināt šīs, kas iedzīvotājiem un īpašniekiem interesē, enerģijas izmaksas, savukārt ilgtermiņā, lai ēka netiktu bojāta ar šo te materiālu izvēli. Mūsdienās būvniecības nozare ir atbildīga par līdz pat 40% no pasaules siltumnīca efekta gāzu emisijām. Siltuma zuduma novēršana kļūs arvien aktuālāka arī vēsturiskajās ēkās. Šis seminārs bija viens no starptautiska projekta ilgtspējīga seno ēku modernizācija daļām. Projekta laikā taps arī zināšanu materiālu banka ar padomiem, kā labāk un pareizāk uzlabot energoefektivitāti. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.